Šodien četras uzbrucējumais un seši aizsargi. Tas, diemžēl, pēc jaunajiem noteikumiem mums nav 96. Gadi un jaunā komanda. To mēs nevaram vairs spēlēt ar 20 plus 2 vārdsargi. Tā jābūt tikai 18 laukuma spēlētājiem. Tādēļ ir tikai 3 aizsargi pāris. Un viss uzbrucēja, 2 paliek malā. Tikās bija traumēti. Tā ir pirmā spēle pēc 3. Pārtraukuma. Thank you.
arī atkal sastāvmaiņa. Uz trešdien spēle pret Mogo. Būs jāmeklē, jāmeklē. Mums jāspēlē kā komanda. Visu spēli, nevaram spēlēt pusspēli. Labi, pēc tam atkal individuāli mēs nesam nekādi lieli mesteri. Pa vienam.